Labdien, fóruma dalībnieki! Man patiešām prieks redzēt jūs tik daudz, un es jau gribētu pateikt paldies tām novada pašvaldībām, kuras jau līdz šim ir palīdzējušas skolu jauniešiem nonākt līdz muzejam. Bet šodien es vairāk pastāstīšu par muzeju pienesumu skolas somā, un es domāju, ka tas arī būs ļoti, ļoti nozīmīgs. Mans vēstījums šodien būs par tām iespējām, kuras piedāvā muzejs, izziņas, iesaistes un sadarbības iespējas, tātad nedaudz ieskats, pieredzē, tai pašā laikā arī stāsts par nākamo ļoti vērienīgo projektu par muzeju kopistādi Latvijas gadsimts. Nu, ir tā, ka muzeja speciālistiem, muzeja darbiniekiem mūsdienās veidojot izstādes, ekspozīcijas un gatavojot dažādus pasākumus, neapšaubām ir jāsaskarās ar daudziem izaicinājumiem. Es šobrīd parunāšu tikai par vienu no tiem. Ir tā, ka mēs esam novērojuši, ka mūsdienās ir ārkārtīgi pieaugusi sabiedrības interese par vēsturi kopumā, kas būtu ļoti pozitīvi jāvērtē par atsevišķiem notikumiem, jomām, arī diskutabliem jautājumiem un arī, piemēram, ģimeņu un dzimtas vēstures pētniecību. Šeit ir tikai pavisam neliels ieskats ļoti dažādajos muzeju organizētajos pasākumos, kas ir gan ļoti plašai auditorijai, gan ģimenēm ar bērniem, gan arī ļoti konkrētai, piemēram, senvēstures mīlētāju un cienītāju auditorijai. Un, protams, ka šī interese noteikti ir jāizmanto. Tajā pašā laikā mēs arī saredzam un saprotam, ka ļoti dažādu arī objektīvu iemeslu pēc šī zināšanas nereti ir fragmentāras, virspusējas, kādreiz ir arī ļoti subjektīvas un arī, protams, ka mūsdienās pastāvošā tendence vēlme iegūt informāciju zināšanas ātri, vieglā ceļā, liek mums domāt par to, kā strādāt tālāk. Bet tajā pašā laikā muzeja kā ārkārtīgi lielu un nozīmīgu kultūru vēsturisku liecību glabātāji, protams, apzinās savu lomu un ar prieku ir gatavi iesaistīties tādas pilsoniskas sabiedrības veidošanā, veselīgas nacionālās pašapziņas stiprināšanā, tādas piederības savai valstī veidošanā, bet, manuprāt, īpaši jāizceļ tas, ka muzeji ir gatavi to darīt jēgpilni. Vārds, ko mēs dzirdam šodien jau ne pirmo reizi, piepildot ar saturu, ar zināšanās balstītu izpratni gan par pagātnes notikumiem, gan ar šo izpratni par procesiem, kas notiek mūsdienās. Tāpatās mēs gribētu arī akcentēt to, ka ir nozīmīga ne tikai tāda valstiska nozīmīga un svarīga notikuma un procesu izpēte, bet arī noteikti novadu lokālās un arī dzimtu vēstures pētīšana. Un noteikti mēs rēķinamies ar ļoti dažādām mērķa auditorijām, ar to interešu, vēlmju, zināšanu līmeni, respektējam tās un meklējam ļoti dažādas metodes sabiedrības iesaistēju. Nu, viena no visnozīmīgākajām auditorijām, manuprāt, jau ilgstoši ir mūsu uzskatā, tās ir skolas, skolotāji un skolēni. Un šajā reizē es gribētu iesākt ar skolotājiem, jo tieši skolotāji ir tie cilvēki, kas atved bērnus uz muzeju, bet kā jau Laura uzsvēra un varbūt arī citās uzrunās bija minēts, ka ļoti svarīgi ir motivēt bērnus, sagatavot braucienam uz muzeju vai arī uz kādu citu kultūras iestādi. Jo arī mūsu pieredze rādā to, ka tad, ja ir bijis, varbūt pat arī veiksmīga sadarbība skolotājiem ar muzeju ekskursijas pieteikšanas laikā pašā muzeja apmeklējumā, tad atdeve arī ir vislielākā. Un līdz ar to mēs skolotājiem rīkojam gan tādus informatīvus, gan arī izglītojošus seminārus un pasākumus, ekskursijas mūsu muzeja speciālistu lekcijas. Bet mēs arī ļoti augsti novērtējam to, ka skolotāji kļūst par mūsu ekspertiem. Viņi analizē mūsu ekspozīciju, izstādi, darba lapas, jo tieši tā mēs varam iegūt atgriezenisko saikni.
kas skolām ir svarīgs, vai skolānam tas ir interesanti, saprotami, un noteikti šādu pieredzi mēs izmantosim arī turpmāk. Es jau tagad varu ieskicēt, ka arī gaidāmās izstādes sakarā mēs esam plānojuši maijā, augustā un oktobrī jau pirmos skolotājus semināriem, lai tieši viņi pirmkārt iepazīstās ar izstādi, un tālāk jau viņi zina, uz kādu pasākumu notikumu viņi atved arī savus skolēnus. Nu, protams, arī pieredze darbā ar skolēniem. Muzejs ir izstrādājis plašu piedāvājumu visām klašu grupām, respektējot vecuma īpatnības, otrkārt neapšaubāmi šīs nodarbības iekļaujas mācību procesā un ir svarīga tā sastāvdaļa, nu arī tāpatās jau pieminētā starppriekšmetu saikne, nu protams, ka mēs arī cenšamies veidot aizvien interaktīvākas nodarbības, tādas, kurās saskarsme ar šo muzeja galveno vērtību priekšmetu jau ir daudz tiešāka nekā tas ir varbūt vienkārši tikai ekskursijā. Šeit jūs arī varat redzēt, nu, fotogrāfijās, kā darbojas skolēni, tātad arī sociālās prasmes tiek apgūtas, viņi strādā arī grupās. Un nu mēs esam nonākuši līdz varbūt nozīmīgākajam 2018. Gada notikumam muzeju jomā, es gribētu teikt arī vēstures jomā, tā ir muzeju kopizstāde Latvijas gadsimts. Kā jūs redzat, norises laiks ir gana plašs no 18. Gada maija līdz 21. Gadam, tā ka iespējas apmeklēt izstādi noteikti būs daudziem jo daudziem. Izstāde ir plānota Latvijas Nacionālā vēstures muzeja pagaidu telpās, Brīvības bulvārī 32, diemžēl pilī mums nesanāca atgriezties, bet mēs esam priecīgi arī par telpām nu, pašā Rīgas centrā, kas ir pieejamas visiem. Un īpaši būtu jāuzsver tas, ka šo izstādi veido ap 60 Latvijas muzeji no visiem Latvijas novadiem. Līdz ar to es domāju, ka arī katram novadam ir lepnums par muzejiem, kuri savus priekšmetus būs nodevuši izstādē, lai tā būtu vērienīgāka, krāšņāka, bagātāka, un līdz ar to mēs atkal nonākam līdz tam pašam no lokālā uz šo valstisko un arī pilnīgi pretēji. Šīs izstādes dizaina koncepcijas autori ir dizaina birojas H2E, kas arī nesen saņēma ļoti vērtīgu balvu kultūrā apliecinājumu savam radošam darbam, un līdz ar to mēs ceram, ka izstāde patiešām izdosies. Ir redzama arī izstādes mājaslapa, kurā jau var aplūkot un skatīt, kā izstāde top. Nu, bet tagad par to, kāda būs šī izstāde. Es varbūt ar sākšu ar to, kas nebūs. Izstāde nebūs tāds akadēmiskas politiskās vēstures izklāsts, bet izstādes veidotāji ir vadījušies pēc citiem principiem. Gan ar daudzveidīgu priekšmetu vēstures avotu klāstu, gan arī ar dzīves stāstiem un arī ar citām jomām izstāstīt 100 gadu Latvijas vēstures stāstu, domājot par to, arī apmeklētājus rosinot domāt, kas ir Latvija katram cilvēkam un visai sabiedrībai kopā, kas Latvija ir bijusi ļoti dažādos, pretrunīgos, sarežģītos, traģiskos vēstures brīžos. Šis jautājums kā vadmotīvs ies cauri visai izstādē, un es domāju, ka šis jautājums ir aktuāls arī katram no mums, arī šodien un mūsdienās, un tas atkal ir labs pamats sarunai tālāk ar skolēniem, jau varbūt atgriežoties mājās. Tātad izstāde arī nebūs tikai ieskats pagātnē, bet arī aicinājums nu, domāt par pagātnes un mūsdienu mijiedarbību, par individa lomu un arī sabiedrības izvēlēm, par Latvijas identitāti un arī šodienas izaicinājumiem. Izstāde veidos tematiskās sadaļas, nu, kas ir diezgan loģiski, chronoloģiski veidotas, lai arī mēs labāk atpazītu šos laikmetus un varētu nolasīt vērtības katrā no tām. Un savukārt katrā tematiskajā sadaļā tā struktūru veidos laikmeta chronoloģiskais ietvars, nu, tie ir svarīgākie notikumi politiskās vēstures nosacījumi, lai palīdzētu orientēties 100 gadu vēstures ritējumā gan skolēniem, gan jebkuram pieaugušajam apmeklētājiem, protams, arī ārzemniekiem. Bet katras sadaļas, nu, galvenā daļa būs laikmeta aina,
inscenējums, kurā parādīs kādu zīmīgu notikumu, vietu, nu kā piemēram uzvaras aina Daugavmalā neatkarības kara laikā, vai dziesmu svētki 1938. Gadā, vai pagrīdes aina otrā pasaules kara gados, vai padomju dzīvoklis, tāda privātā telpa padomju periodā. Ar šo inscenējumu, kas būs arī bagāts ar dažādiem vēstures priekšmetiem, nu, pavisam citādi jau vizuāli palīdzēs uztvert, iejusties, nolasīt, saprast laikmetu. Par to mēs domājam arī jau par manis pieminēto, ka ir vēlme tā kā iegūt šīs zināšanas, saprast visai ātri, un tad arī šis ir viens no ceļiem, ka apmeklētājs izejot cauri izstādē, un raugoties, kā nomainās šīs laikmeta ainas, arī jau spēja nolasīt vienu Latvijas vēstures stāstu par tik dažādiem vēstures notikumiem un periodiem. Un, protams, ka šīs laikmeta ainas iezīmē aktuālāko, nozīmīgāko katrā periodā. Tāpat tās katrā sadaļā būs arī dzīves stāsti. Sākot ar 40 Latvijas valsts pasludinātāju dzīves stāstiem, un manuprāt, ka šī būs pirmā reize, kur vienkopus būs veltīta noteikta vieta katram no viņiem, neraugoties uz to, vai vēlāk viņi kļūs par pieredzējušiem politiķiem un sabiedrības un valsts labā izdara ļoti daudz, vai tas ir dalība tikai šajā pasākumā, varbūt viņu dzīves augstākais vai nozīmīgākais notikums, jo es domāju, ka ir svarīgi nu, iepazīt šīs saknes un zināt šos cilvēkus. Un tālāk šie dzīves stāsti būs arī katrā sadaļā. Un caur šo personīgo, privāto, emocionālo izstāstītais vēstures stāsts atkal kļūst interesants parādot to, cik dažādas un daudzveidīgas ir bijušas izvēles pat viena laikmeta ietvaros. Un arī šeit mēs esam izvēlējušies dažādu tautību cilvēku dzīves stāstus no dažādiem novadiem. Tie nebūs tikai nu, pirmās visiem labi zināmās personas, bet tie ir cilvēki no sabiedrības. Interesanta lieta, manuprāt, būs arī priekšmeti, laika mantojums, kas glabājas nu, gandrīz katrās mājās vai nu rūpīgi slēpti un glabāti kā īpašas relikvijas, piemēram, Lāčplēša kara ordenis, kurus joprojām arī gandrīz pēc 100 gadiem mazbērni nodot muzejam, uzskatot, kā parādot sabiedrībai, tas būs vērtīgāk nekā tikai glabājot mājās. Vai tie ir arī nejauši saglabāti priekšmeti, kas katram cilvēkam tādā ikdienas līmenī liek vai ļauj atpazīt kādu noteiktu vēstures periodu, vai tie būtu sudraba 5 latu monēta, vai atpūtas paslēptas bēniņos, vai padomju sekcijas visdziļākajā stūrī glabātā labākā servīze īpaši svētku reizēm, jo arī mēs esam vērojuši, ka nu, katrs priekšmets, kas ir atpazīstams katrā mājā, protams, ka raisa papildus interesi un interesi tādu, kura liek izzināt vairāk un uzdot arī jautājumus. Svarīgi mums šķita iekļaut arī tās augtās caurviju tēmas stāstu par vērtībām, kas ir saglabājušies cauri visiem periodiem, laikmetiem, nu, piemēram, dziesmu svētki, kas aizsākās jau pirms Latvijas valsts pasludināšanas, un ir arī mūsdienās šis viens no centrālajiem pasākumiem – Latvijas ainava vai arī vēl kādas citas vērtības. Un šeit jūs varat ielūkoties skicēs, kas ir veidot stāsta par izstādi, un šeit arī var redzēt šo Latvijas valsts pasludināšanas ainu un redzēt, ka patiešām katrs no 40 cilvēkiem, kas piedalījās šajā pasākumā, stāsts par viņu būs atspoguļots. Vai, piemēram, šī neatkarības kara laika aina, dziesmu svētku aina, nu, kā jūs redzat, ka tas arī būs krāsaini un mēs ceram arī interaktīvi un interesanti, vai, piemēram, vienā no pēdējām izstādes zālēm, tuvojoties mūsdienām, ceļojums uz Eiropu, kā ļoti praktisks brauciens dažādos nolūkos dažādām sabiedrības grupām, gan mūsu pirmajiem sportistiem piedaloties olimpiskajās spēlēs, kultūras darbiniekiem, privāti ekskursijās braucot, gan, protams, arī ļoti simboliski, gribot atgriezties Eiropā un dzīvot nu, šajā valstu saimē.
Līdz ar to es ļoti ceru, ka izstāde būs interesanta un tā papildinās ikviena zināšanas un izpratni, nu varbūt arī tādā nepiespiestā veidā. Izstāde noteikti arī aicinās diskutēt, domāt par nu, šādiem pretrunīgi vērtētiem vēstures notikumiem, personībām, alternatīviem skatījumiem un saprast to, ka vēsture nav tikai pareizi un skaidri uzrakstīts viens stāsts vēstures mācību grāmatā, bet ka tā ir daudzveidīga vēsture. Mēs ceram, ka tā rosinās arī pētīt savas saknes un mēs to patiešām jau arī redzam, šobrīd gan mēs ekspozīcijā, gan arī krājumā, ka ļoti daudzās ģimenēs ir vēlme izpētīt, kas ir bijuši viņu senči, atpazīt, kas ir redzams fotogrāfijās un stāstīt šos stāstus. Jo tikai varbūt caur personīgo, privāto, lokālo novada vēsturi arī var labāk izprast valstisko vēsturi, saprast tās nepārtrauktību, pārmantojamību, pēctecību, ko arī dzīves stāsti pierāda, ka laikmatiem mainoties nesākas un nebeidzas nekas, ka cilvēki, kas ir guvuši izglītību vienā periodā, darbojas citā periodā, laikmetu maiņā viņa nonāk pavisam citā atšķirīgā periodā un gan dzīve, gan darbība turpinās. Un arī saprast to, ka šie pagātnes notikumi ir arī mūsdienu aktualitāšu veidotāji. Nu, mēs atkal esam nonākuši līdz mūsdienām, jo tā pagātnes izzināšana, tā sevis piepildīšana ar saturu arī ļaus daudz labāk saprast to, kas notiek mūsdienās un cilvēks, kas ir ar saturu piepildīts, ar zināšanām izpratni un arī ar šo vēlmi, nu, būt iekšā gan šajā zināšanu apguvē, gan varbūt izpētē sarunās ar vecākiem, ir jau tas cilvēks, kas ir gatavs darboties tālāk un vairāk. Mēs ceram, ka izstāde arī būs ierosme tālākam darbam skolotājiem un skolāniem, varbūt ļoti laba ierosme muzeja apmeklējumam kopā ar vecākiem un vecvecākiem, tā kā pilnīgi pretējais ceļš. Un vēl tikai nobeigumā es gribētu pateikt, ka kamēr izstāde top, darbojas tās mājaslapa, kurā ir šobrīd ļoti aktīvas divas rubrikas, pirmkārt Latvijā pirms 100 gadiem, ko jau skolotāji šobrīd var izmantot, aicinot jauniešus skatīt par notikumiem, kas ir notikuši Latvijā pirms 100 gadiem, un tiek veidota arī virtuāla galerija gadsimta albums. Gadsimta albuma ideja ir pievienot tādā virtuālā vietnē, un šeit to jūs varat redzēt, fotogrāfiju, kas ir nozīmīga jums, jūsu ģimenei, jūsu dzimtai, arī jūsu novadam vai pilsētai. Pievienot kādā no šīm deviņām sadaļām, kas būs arī apskatāmas izstādē, un tādējādi šis iegūms būs appusējis gan ģimenēm vai varbūt arī skolotājiem ar saviem skola audzēkņiem pāršķirstot šos albumus. Un fotogrāfijas pievienot, mēs redzam, cik dažādas, interesantas, daudzveidīgas fotogrāfijas ir, kas stāsta jau caur šo privāto subjektīvo arī par galvenajām norisēm, aktualitātēm, vērtībām, kas arī veido mūsu vēsturi. Un noslēgumā es gribētu teikt, ka mūsu skolēni jaunieši jau tagad ir ļoti domājoši, tā ir tikai ļoti maza daļiņa no tām lapiņām, kas tiek pievienotas mūsu nu, tādam atsauksmju dēlim, kurās ir ļoti skaisti novēlējumi arī Latvijas valstī. Un es ļoti ceru, ka pēc skolas somas piepildīšanas dažādās jomās šo novēlējumu būs vēl vairāk, tāpat kā ieguvumu. Paldies!